Lai arī vasara pašā plaukumā un skolu gaitiņos valda klusums, izglītības iestādēs aktīvi norisinās jaunu skolēnu uzņemšanu. Par jauno mācību gadu domā arī Ļaudonā, vienīgajā Madonas novada pagastā, kam ir sava vidusskola. Savulaik celta par sabiedrības ziedojumiem kā divgadīgā lauksaimniecības skola, Andra Eglīša vārdā nosauktā Ļaudonas vidusskola turpina pastāvēt un, kā liecina šī brīža dati, skolā atkal vērojams audzēkņu pieplūdums. Pirms 4 gadiem, kad darbu sāka Madonas novada pašvaldība, bija tā pēkšņi aktualizējās jautājums par Ļaudonas vidusskolas statusu, un, jo tajā brīdī bija tā, ka veidojās nebija ne 12. Ne 11. Klases, potenciāli varēja būt tikai 10. Klase, un, protams, ka izskatījās nevisai labi, bet doma tomēr piekrita, ka arī šādā veidā vidusskola var pastāvēt un ir izdevies tā, ka nu, klases ir piepildījušās. 9. Klasi mums beidz 17 skolēni. No šiem 17 četras mēs esam deleģējuši Madonas valsts ģimnāzijai, 6 ir izvēlējušies turpināt mācības profesionālās ievirzes mācību iestādēs, un 7 pašlaik ir iesnieguši dokumentus turpinot mācības Ļaudonas vidusskolā. Bet es domāju tieši, kas varbūt arī priecē visvairāk, ka bez šiem 7 mēs esam saņēmuši jau pašlaik vēl 5 iesniegumus. Lai palielinātu savu konkurētspēju, ļaudonieši līdzsakus remontiem klašu telpās un lieliskajai sporta zālei ir izveidojuši mūsdienīgu ar visām ērtībām aprīkotu skolas dienesta viesnīcu. Ieguldot 30 000 latu pašvaldības finansējuma, mājīgajās gaišajās istabās vieta paredzēta 16 skolas. Ir domāts tā, lai istabiņās bērni nebūtu tur sablīvēti, lai viņiem būtu ērti, ir skaisti labi iekārtot sanitāriem mezgli, tiek domāts arī par nelielu virtuvīti, atpūtas istabu, nu tā, lai tā maksimāli mājīgi viņi tur justos. Bez esošajām brīvpusdienām skola ir iecerējusi pilnveidot arī mācību satura piedāvājumu. Arī Ļaudonas vidusskolā varētu tikt piedāvātas papildus izglītības, gan šeit runājot par kursiem, nu, piemēram, tur meitenēm modelētājs, zēniem varbūt vēl kāda cities. Es domāju, ka tas arī varētu būt ļoti pozitīvi, lai skolēni, pirmkārt, jau mūsu Ļaudonas skolēni vēlētos palikt tieši pie mūsu Ļaudonas vidusskolā. Taču Ļaudonas vidusskola aicina ne tikai ar uzlabotajiem apstākļiem. Paši audzēkņi teica, ka tā ir skolas gaisotne, kas liek izraudzīties tieši Ļaudonas vidusskolu. Mūsu skolai ir ēdināšana par velti, var iegūt tiešām labu izglītību, daudz ko var apgūt. Tagad arī būs jauni interešu izglītības pulciņi, kur es arī noteikti tieši un piedalīšos. Jo, nu, es domāju, ka mūsu skola ir diezgan aktīva, jo ir dažādi pasākumi, arī tādi, kurus skolēniem pašiem ir jāorganizē. Nu, kādi tev, piemēram, pašai patīk vislabāk pasākumi un vispār, kas notiek skolā? Nu, man patīk paši skolēni organizētie. Piemēram, mūsu klase šogad organizēja pankūku vakaru. Un es pati arī vadīju, bija tiešām ļoti jauki. Bez Ļaudonas vidusskolas Madonas novadā ir vēl 4 izglītības iestādes, kur var iegūt vispārējo vidējo izglītību. Iespējams, Ļaudonā vislabāk var izjust ainavu, ko rada sakopta lauku vide un latviešu dižgara ļaudonieša Andreja Eglīša vārds. Aizvadīto mācību gadu skolā pabeidza 153 audzēkņi, un septembrī skolas vadība prognozē skolēnu skaita pieaugumu.